auga atpazīšana, slimība atpazīšana, izsējas aprēķināšana, kā arī dažādu preparātu jaukšana. Tā ir tikai daļa no pārbaudījumiem, kuros savas zināšanas un prasmes rādīja topoši jaukopības speciālisti no visas Latvijas. Mums iet tīri normāli, ir lietas, ko zinām, ir lietas, kuras būtu jāpamācās. Jaunieši ir zinoši, jaunieši nāk no zemnieku saimniecībām, līdz ar to jau tas pamats ir ielikts jau no bērnu kājas un ar prieku darbojās arī radoši. Kā dzīst uzrunātie, lauksaimniecības profesiju prestižs aug un nereti dzirdētais, ka laukos nopelnīt nevar, esot mīts. To apstiprina arī Zemkopības ministrijas dati par šajā nozarē strādājošo mēneša vidējā bruto darba samaksu, kas ik gadu palielinās. Labs agronoms un labs speciālists lauksaimniecībā, lopkopis, vetārs, zootehniķis ir viens no labāk atalgotajiem speciālistiem. Tie laiki ir beigušies, kad par traktoristu ir tas priekšstats, ka tas ir mazliet ierēbis zemes klases speciālists. Ja jaunietis ar tādu deksmi iet iekšā zināšanās, tad viņam ir visas durvis vaļā. Tas kvalificēts strādnieks arī nesaņem, bet tas, kuram ir kvalifikācija, tam maksā. Zemnieku saimniecības attīstās un pa minimālo algu neviens nesēdēs, teiksim, uz ļoti dārga traktoru. Vismaz zemnieks neļaus viņam sēdēt, skaidri zinot, ka kas var būt, kāds var būt rezultāts. Ja ir kvalifikācija, tad arī ir atalgojums. Savukārt darba spēka trūkums laukos bieži esot darba devēja vaina, piedāvājot tikai sezonas darbu, kas nepievilcīgs šķiet jebkuram darba ņēmējam. Taču aukopības studenti visbiežāk esot ar mērķi izveidot savu saimniecību. Vai nu viņi būs paši sev saimnieki, ja viņi skaidri zina, pie kā viņi strādās. Tas nav tāda laimes spēle, nu, kur šogad iesim mācīties, nu varbūt lauksaimniecība, bet tur ir skaidri zināms. Ir tie, kuriem skaidri zināms, ka viņiem vajag šo augkopja izglītību, vajag šo profesiju. Tie visi ir tie, kuriem ir saimniecības, kas reāli strādā un grib iesaistīties dažādos projektos. Un, lai saņemtu Eiropas maksājumus, ir nepieciešama lauksaimnieciskā izglītība. Mēs varam uzskatīt, ka lauksaimniecība attīstīsies. Paši jaukopības studenti gan atzīst, ka atalgojums nav noteicošais, jo šajā nozarē tas ir dzīvesveids, nevien profesija. Ramons Zariņevs, Cāzars, RTV.